Re, viss ēters ir te! Un kā ierasts laikā pirms Ziemassvētkiem, dienas ziņu sākumā par labdarības maratonu dod 5. Tas Doma laukumā stikla studijā un visā Latvijā turpinās jau 3. dienu. Atgādināšu, ka šogad līdzekļi aicināti tiek ziedot, lai atbalstītu bērnus no Ukrainas, kas Latvijā raduši patvērumu no kara. Pieslēdzamies stikla studijai Doma laukumā, lai uzzinātu, kā pagājuši šī 3. dod 5. diena. Kolēģi, labvakar, pārts jums! Labvakar. Sveicieni no stikla studijas šeit Doma laukumā. Te ir brīnišķīga Ziemassvētku sajūta. Ir tik daudz cilvēku visapkārt. Mēs tiešām jūtamies brīnišķīgi, ir aizvadītas divas naktis, un mēs turpinām atskaņot dziesmas par ziedojumiem. Tieši tā. Un pavisam drīz mēs uzzināsim, cik daudz naudas mums ir šodien. Es domāju, ka nav ko vēl garumā. Edgar, es nevaru vispār sagaidīt. Es gribu zināt, tāpēc, ka ir šai summai jau no vakardienas tātad nāk klāt arī lieliskais Toma Grēviņa maratons, kurš kārtīgi iekasē 40 000 eiro. Vienkārši fantastiski. Un, protams, visi pārējie ziedojumi aiziet skatāmies. Nu ko, es to daru? Vakars ap situ arī taču brīnišķīgais koncerts gorā. Jā, nu aiziet skatāmies, kas tur notiek. Ievelkam elpu. Līdz šim brīdim. Labdarības maratonā dod 5. Kopīgiem spēkiem esam saziedojuši 230 838 eiro. Jūs redzat? Jūs esat lieli malači. Tas taču ir pateicoties jums, dargie draugi. Paldies. Linda, tu esi priecīga. Paskaties kāds cipars. Mēs turpinām. Jā, paldies, kolēģi, par šo ziņu. Paldies arī par jūsu nenogurstošo aktivitāti turpināt atskaņot cilvēku izvēlētās dziesmas, jo, protams, labdarības maratons dod 5 turpināsies vēl vairākas dienas, un tā laikā ikvienam no mums ir iespēja tam pievienoties, ziedojot un arī pasūtot savu dziesmu, ko tad arī radio DJ atskaņos. Un kā jau dzirdējāt, tad 3 dienās ir šobrīd ziedoti 230 838 eiro, tāpēc liels paldies ikvienam no ziedotājiem.